Par ūdens tuvošanos Madonā jau daudzus gadus vēsta ne tikai vēsais laiks, lietus un drēgnums dzīvokļos, bet arī lielie maisi dārza atkritumiem ielu malās, ko pilsētas iedzīvotāji zvanot īpašumu uzturēšanas nodaļai var pieteikt līdz oktobra beigām vai precīzāk līdz pirmajam sniegam. Šī rudens sezona sākās diezgan dīvaini un interesanti, bija koki, kuriem lapas sāka krist jau augusta vidū, un tāpēc cilvēki diezgan intensīvi prasa jau augusta vidū maisas, bet no maisas sākām dot no 2. septembra un šobrīd esam jau nogalbājuši 20 tonnas kopā šo zaļo masu. Kausar Guntis Ķeveris prieks, ka atšķirībā no iepriekšējiem gadiem, cilvēki izprot maisu izmantošanas nolūku, vismaz pagaidām tajos nav atrasti sadzīves atkritumi. Pretējā gadījumā maisi netiekot izvesti, un to lietošanas kārtību nākoties izskaidrot kārtībniekiem. Šodien jau lielākā daļa cilvēki ir sapratuši, kas šajos maisos ir liekams iekšā, un paldies cilvēkiem, ka tiešām saprot, jo pirmos gadus bija tā, ka tur mēģināja vēl sadzīvi un visu to, kas ir liekas šķūnīšos, dēļa, galvas un visādas atkritumas, kas varbūt ir aizķērušies kādā šķūnītī vai garāžā, bet nē, šie maisi domāti tiešām ielikt iekšā tikai kādus smalkus zarus, lapas, puķu lākstus, kartupuļu lākstus un masu, kas satrūdē. Līdzīgā veidā bez maksas tiek aizvest arī rupjāki zari, lielāki koki un dēļu gali, ko arī nekādā gadījumā nedrīkst ievietot lapu maisos. Cilvēkiem ir iespējams nolikt šos zarus, dēļus ielas malā, kur mēs piebraucam ar smagā transportu, savācam, pēc tam sašķildojam, šķeldu atdodam projām uz apkures katliem. Jāpiesaka arī tas pakalpojums, ja jūs braucot redzat? Cilvēki nu, jau šodien vairs nepiesaka zaru izvešanu, to mēs veicam paši ikdienā, braucot riņķī, skatāmies tajās vietās, kur ir. Cilvēki jau to ir ielāgojuši, bet ir vēl cilvēki, kas arī zolīdu uzvanu, pasaka, ka mums tur zaru čupiņi ir, vairāk mums nebūs, varat aizvest. Bet jā, arī šos zarus mums piedāvājam aizvest. Un tas ir veicinājis cilvēkiem sakopt savas mājas, savas sētas, izzāģēt vecos kokus, lai būtu vieta jaunos kociņus, varbūt modernākus un dekoratīvākus, skaistākus iestādīt. Un cilvēkiem, jā, ja viņiem būtu jāsāk domāt, kuru viņu likti vai kā viņu aiztransportēt kaut ko projām, tas radītu varbūt kaut kādas liekas izdevumus viņu budžetā. Un šobrīd pašvaldība tam ir nākusi pretīm 10 gadus, un notiek mēs vēl to turpināsim vēl 10 gadus. Kā liecina pieejamā informācija, šai ziņā Madonas pilsēta ir labais piemērs Latvijas mērogā, pilnībā nodrošinot gan maisu piegādi, gan aizvešanu bez maksas. Es domāju, ka tas ir tikai pretīm nākošam. Mēs varam būt priecīgi par to, ka mums pašiem līdz ar to mazāk darba, nav piemēsot visas malas, jo vai arī šī ir tā viela, kas satrunē un ar laiku pazūd, bet šīs ja katrā maliņā stāv šī komposta čupiņa, nu tas nerada pievilcīgu skatu, tad labāk mēs to veidojam vienā konkrētā vietā, aizvedam, visus saliekam, kompostējam. Šobrīd zaļā masa no jau 8 gadu garumā tiek vesta uz bijušo atkritumu poligonu Lindēs, kompostējot to lielās stirpās, no kurām nākotnē tiks iegūts vērtīgs izējmateriāls. Nu jau pirmā kaudze ir tajā stadijā, kad viņa ir satrunējusi, un uz šogad jau mēs varējām kaut kādu daļu izmantot kā trūdvielu, kā trūdzemi, kas ir augstvērtīga un ļoti laba priekš puķu dobēm, priekš zaļās zonas atjaunošanas, bet uz nākošo gadu mēs plānojam pavasarī veikti šīs vienas stirpas sijāšanu, no kuras mēs varētu iegūt aptuveni 20 tūkstošu kubus trūdzemes, kas noderēs ne tikai pilsētu, bet visai pašvaldībai gan pagasti notiek, varēs izmantot šo trūdzemi priekš labiekārtošanas darbiem. Tas ir vērtīgs iegūms, ņemot vērā, ka šobrīd Melnzemes kubs maksā aptuveni 6 eiro, savukārt pilsētas labiekārtošanas darbiem ik gadu tiek izmantoti 80 līdz 100, pie lielākiem darbiem pat vairāk kubi Melnzemes. Pie tam, kā uzsver Ķeveris, nopirkt pietiekami kvalitatīvu trūdzemi ir diezgan problemātiski. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.